katru rītu Kalva Kalviņa dienas sākas šeit, cīņas zālē. Triumfs Eiropas čempionātā Kalvim vēl vairāk palīdzēja saprast. Profesionāls darbs nes augļus, un šādi strādājot arī Olimpiskās spēles Tokijā neizpaliks. Tā kā kaut kāds pagrimums mums bija līdz 2016. Gadam, jā, nu vispār, nu galīgi negāja. Viņam jau bija ideja atmest šo sportu, bet kaut kā viņš tomēr turējās, mēģināja, nu lūk, un dodas devējam atdodas, jā, tā kā līdz galam ir jācīnās un tad ir jāaizies, jātic sev. Nākošais gads sāksies olimpiskā kvalifikācija. Mēs tagad gaidām nolikumu, un tad visi punkti būs pa nulēm. Un tas sāksies, jā, ar itīgi cīņa pa to olimpisko ceļu. Un, jā, ļoti gribas tikti, cerams, ka sanāks. Konkurence būs milzīga. Karate ir Japāņu cīņas māksla. Un zīmīgi, ka tieši Tokijā karate debitēs olimpiskajā programmā. Cilvēki ar to tur elpo, tur gaisa piepildīts ar karate. Tādas vietas kā Okinawa, vieta, kur piedzīmo karatē, kur radījās karatē, tur katrs cilvēks nodarbojas ar karatē. Tur auto vadītājs brauc un viņam uz duriem var redzēt, ka viņam kentus ir acistī, ka viņš trenēs. Šogad ir viens posms tur Okinawā, un ja būs finanses, tad iespējams aizbrauksim uz turieni. Kāpēc tur grib aizbraukt? Nu, jo tur radās visas tās tradīcijas un apskatīties visu, kā tas ir, visus tos vecos sensejus. Gudros pamācīties kaut ko varbūt jaunu, interesanti tas būtu. Visi karatē apzīmējumi vēl aizvien ir japāņu valodā. Tās ir tradīcijas un filozofija. Protams, līdz ar sporta karatē parādīšanos, tradīcijas un filozofijas sacensībās vairs nespēlē tik lielu lomu. Šis sporta karatē, viņš jau sen jau ir mazliet ir atgaist no tām visām tradīcijām. Un mēs, nu, tas ir sports. Tur ir jāpalic kaut kas apakšā mazliet, bet nu, nav tik daudz, kā tas bija ātrāk, kā ir tradicionālais karatē, kur ir pamatā ir filozofija, jo šeit tomēr pamatā ir sports. Agrāk mēs nevarējām redzēt, kā iesildīšanas zālēs, sacensības pieejami bija masāžas galdi, ārsti tik daudz. To mēs varējām redzēt tikai nu, vislielākam valstim, tādam kā Francijā, varbūt Itālijā. Tagad nu, ļoti daudziem tā ir. Nu, dzīvē vaigā disciplīna man ir. Ieaudzināta jau no pašas bērnības. Karatē iekļaušana olimpiskajās spēlēs Latvijas meistari vairāk saredz kā iespēju sporta veidam attīstīties. Un kas zina, varbūt medaļa Tokijā būs sākums pamatīgam karatē bumam Latvijā. Priekš mums ir dzīves stils. Karatē – do. Do ir ceļš. Tas ir ceļš nu, līdz pēdējiem savai ielpai, izelpai. Un arī tādi meistri, kā Ayama Masutatsu, tie cilvēki, kas trenēs visu dzīvi, viņi pirms nāves vienmēr teica, ka tikai tagad es sapratīju, kā jāsit tur visvienkāršāk, jakuzuki sitienu, taisnu sitienu ar roku. Tas nozīmē, ka nu, kamēr tu esi dzīves, tu vari trenēties. Un ļoti stulbi, ka daudzi domā, ka nu, sasniegšu melnu jostu un tad viss sasniedzu tur augstāku līmeni, tā nē. Ļoti, ļoti vēlos tur nokļūt olimpiskajās spēlēs un ļoti cītīgi trenējos tagad divreiz dienā katru un vēlme ir nežēlīga tur nokļūt. Nākošais gads sāksies tā kvalifikācija un tad visu sevi atdošu, lai tur nokļūtu. Darba ar visu pie malas? Visi, jā, visi darbi pie malas nolikti un tikai un vienīgi treniņi tagad būs divreiz dienā un ļoti vēlos nokļūt tajā Tokijā.